But yeah. Sanāks 96, dalīts uz 6. Tas smuki noīsnās uz 16, tikai tas ir Q4. Un, valkot cegās pakāpes sakni, jā, tad mums principā sanāk 2. Jā, Q ir 2 šeit. Q ir 2. Labi. 7,79. Kaut kas līdzīgs mums ir bijis. Bet tā atkārtosim, kā jau, jo šī atkārto uzdevumu. Ja, pats pēdējais tas būs mazliet. Tāds zvaigznīts uzdevums mazliet. 7,79. Tātad noteikti x vērtību tā, lai skaitļi x mīnus 1, 2x mīnus 1, 2x mīnus 1 un x kvadratā mīnus 5 veido aritmētisku progresiju. Lai veidot aritmētisku progresiju, tas ir 7,79. Kad viņi veidos aritmētisku progresiju? Ja pie pirmā pieskaitot kaut ko iegūs šo, un pie otrā pieskaitot to pašu iegūs šo, ja citiem vārdiem sākot. Ja šitas man A1, A2 un A3, tad A2 mīnus A1, tā būs tā diference, viņai jābūt vienādē to pašu, kas būtu A3 mīnus A2, jo tā arī būtu diference. Ne? Abos gadījumos. Saliekam iekšā, lai kaut ko mēs neiegūstam. A2, 2x mīnus 1, mīnus x mīnus 1, ir vienāds ar A3, x kvadratā mīnus 5, atņemam, iekaviņās noteikti, A2, 2x mīnus 1. Varam vaļā iekavs, vienkāršojam, un skatāmies, kas sanāk. 2x mīnus 1, mīnus x plus 1, ir x kvadratā mīnus 5, mīnus 2x plus 1. Šitas vienlieks noīsināt. 2x ar x no, mīnus x noīsinās paliek x. Nesam visu uz otru pusi, kā mīnus x, tātad šeit būs mīnus 3x. Un mīnus 5 plus 1 būs mīnus 4. Un šitam jābūt 0, jo labā pusī te palika 0. Atkal var pēc ieta. Reizinājums mīnus 4, summa 3. Tātad 4 un 1. Un ar mīnus zīmi mums nāks vieninieks, jo tas mums dod summā 3. Ja? Mums vajag summā 3. Tātad divas atbildes. X ir 4 un X ir mīnus 1. Es tik iedomājos, ieliekam iekšā 4 un mīnus... Vismaz ieliekam 4 un pasmaties, vai sanāk tiešām aritmētiski progresija. 4 mīnus 1 būs 3. 2 reiz X būs 8 mīnus 1 būs 7. Un 4 kvadratā būs 16, mīnus 5 būs 11. Jā, sanāk smuka aritmētiskā progresijā, diferenci 4. Savukārt, ja mēs ieliktu mīnus 1, tad mums būtu pirmais būtu mīnus 2, otrais būtu mīnus 3, un trešais būtu mīnus 1 kvadratā būtu 1, 1 mīnus 5 būtu mīnus 4. Sanāk arī aritmētiskā progresija ar diferenci mīnus 1. Jā, mīnus 1. Labi, un pēdējie divi, 7,81. Noteikti virknes. Noteikti virknes AN. AN mazāko locekli. AN ir n kvadratā mīnus
mīnus 42 N mīnus 2. Tā. Tā, šo es neesmu pildījis, bet vienu veidu es uzreiz redzu, kā var darīt. Tas gan, es domāju, vai ir vēl kāds. Vēl var caur monotonitāti. Jo, principā, ja mēs domājam par viņu kā par funkciju, jo atceraties, ka skaidri ir mīsnība ar funkciju, tikai N ir pozitīva, ja? N ir naturāli. Ja, vien. Naturāli. Tad var domāt, principā, tur būs punkti, ja mēs skatītos uz viņu kā uz funkciju, kad neskatoties, kad N nevar būt, ka var būt arī negatīvs, tad mēs, principā, iegūstam kaut kādu parabolu. Parabolu, nu, tā kā punkti pa parabolu. Ne? Un tad mazākais locekļs būs tur, kur tas, kas būs kaut kādā ziņā pie parabolas virsotnē. Parabolas virsotnē. Un tagad mēģinam atrast parabolas šo punktu virsotni. Kas mums sanāks? N virsotnīte. Mīnus B dalīts uz 2A. Kas mums šeit sanāk? Mīnus B mums ir mīnus, mīnus 42 būs 42, dalīts uz 2 ir 21. Tad vajadzētu būt, ka apakšējais mums ir pats zemākais ir punktā 21. Ja, tad te, kur N būtu 21, tur viņam būtu zemākais punkts. Un mums ir jānosaka, kāds viņš ir, noteikti virknes mazāko locekli, nevis kurš pēc kārtas viņš ir, bet mazāko locekli. Tātad liekam iekšā. Meklējam AN tās virknes 21. Locekli. Ui! 21 kvadratā mīnus 42 reiz 21. Mīnus 2. Tā es tajā domāju, vai te... te var bišķiņ viltīgi. Jo 21 kvadratā ir 21 reiz 21, tad varam iznest šiem pirmiem diviem 21 mums ieklām. Un ieklās paliek 21 mīnus 42. Mīnus 2. Un ieklās paliek mīnus 21. Tātad mīnus 21 reiz 21 mums būs 21 kvadratā 4, 4, 1. Un mīnus 2 būs mīnus 440. 3 būs mazākais virknes loceklis. Ja. Labi, un pēdējais uzdevums 783. 783. Tāds mazliet interesants. Doti kvadrāti. Šito uzzīmēsim. Tad dots viens lielais kvadrāts ar malas garumu 8 cm. Un tad to kvadrātu sašaurīm, cik es varētu tātad. Kvadrātu, otrā kvadrāta virsotnes. Nu jā, tad kvadrāta centrs nākamajam virsotnītes ir pa vidu cīti šeit. Šitas vienāca ar šo. Nākamajam tas pats te virsotnīts, tad vēl divreiz mazāks. Un tā tālāk. Ja. Un tā mēs bezgalīgi ejam. Ejam it kā bezgalībā. Tu pavisam, pavisam mazi kvadrātiņi veidojas. Un jautājums ir, kāds ir visu šo kvadrātu perimetru summa. Perimetru summa. Tātad, un kas mums sanāk? Nākamajam tam pirmam kvadrātam malē ir 8, nākamajam
Nu, es ceru, ka visiem skaidrs, to var pamatot arī, bet es tam negribu kādu laiku, tātad būtu 4 centimetri. Nākamam būtu 2 centimetri. Un tā tālāk. Tātad, kopējais perimetrs, kopējais, mums būtu 4 reizi 8, vai ne? Pirmā lielā kvadrāta, plus 4 reizi 4, plus 4 reizi 2, plus 4 reizi 1, plus 4 reizi 1 puse, un tā tālāk. Bezgalīgi daudz viņi tur būs. Ne? Bet mēs varam pamanīt, ka visiem tiem summas locekļiem ir kopīgs reizinātājs 4. Iznesam pirms iekavām. Nu, jokaini sanāk, ka bezgalīgi, tad uz iekavas būs idejas bezgalīgas. Ja? Tur bezgalīgi daudz elementais iekavās. Pirmais ir 8, 4, 2, 1, 1 puse, nākamais būtu 1 ceturtdaļa un tā tālāk. Kas mums veidojas iekavās? Mums iekavās veidojas bezgalīgi, bezgalīgi ilstoša geometriska progresija. Pirmais elements B1 ir 8, un kvociens ir 1 pusi, jo katrs nākamais ir uz pusi mazāks. Bet mums ir formuliņi, kā mēs aprēķinām šādu summu. Liekam iekšā. B1 ir 8. 8 dalīts uz 1 mīnus 1 puse ir 1 puse. Ja dalīt uz 1 pusi, nozīmē reizināt ar 2. 8 reiz 2 ir 16. Tātad atliekam iekšā. 4 reiz 16 ir 64. Šogad man tas ir perimetrs, tātad centimetri. Labi, paldies par uzmanību.